Kumeļa perēšana. Latviešu tautas pasaka. Bija reiz kungs, kas vairāk nekā nemīlēja šinī pasaulē, kā tikai zirgus. Kungs to vien tīkoja, lai viņam būtu tādi zirgi, kādi nevienam citam cilvēkam. Reiz lielais zirdznieks atkal jāja uz tirgu un satika zemnieku, kas veda vezumā gurķus. Kungs prasīja, ko tu tur ved? Zemnieks, liels gudrinieks, atteica, es vedu tādas olas, no kurām var izperēt kumeļus, kādu vēl nevienam nav. Kungs prasīja, lai tam parāda. Zemnieks arī parādīja. Kungs no šīm olām labāko izmeklējis, jautā, cik maksā tāda ola? Zemnieks atbild, 300 rubļu. Kungs izvelk naudas maku un aizmaksā 300 rubļu. Projām braucot, zemnieks vēl atgriezies atpakaļ, pieteic, ola jāliek podā un pašam jāsēd virsū, kamēr izperē. Ja kāds sāk ko prasīt, tad tikai brīvi atbildiet trrrr. Tā nu viņi abi izšķīrušies, aizgāja katrs savu pusi. Kungs mājā pārnācis, tūdaļ uztupās uz poda perēt. Cienmāte gan tam prasīja, ko viņš tur tik ilgi tupot, bet kungs tik nošņācās. Trrrr. Par tādu ērmīgu atbildi saskaitusies un labi pazīdama savu vīru, tā atstāja to mierā, lai tup. Lika tam nest ēdienu, dzērienu un nerunāja vairs ne vārdiņa. Kungs perēja kādus 3-4 nedēļas, bet nenieka jau neizperēja. Viņš pavisam panīka un tam pēdīgi apnika sēdēt. Galā tas saskaities, pakampa savu podu, aizskrēja uz mežu un svieda dusmās podu ar gurķi žagaru gubā iekšā. Pat tam zaķis, kur cēlies, kur ne, no gubas pa otru pusi laukā un lipu pacēlis mežā iekšā. Kungs gan nopakaļus kliedza, košiņ, košiņ, šukiņ, šukiņ, bet zaķis troksni dzirdēdams skrēja jo žiglāk, līdz pazuda mežā. Nu, kungs gāja noskumis uz mājām. Ceļā viņš satika atkal to pašu zemnieku, no kura bija pircis gurķi pa 300 rubļiem. Kungs, žēlodamies, stāstīja zemniekam, ka pavisam jau bija izperējis kumeļu, kāda nevienam pašam nevaid, bet kā pats muļķis to aizsviedis projām. Zemnieks, pa priekš visu labi noklausījies, atbildēja, tā jau viet visiem tādiem muļķiem, kas ne kumeļa nemāk izperēt.